Mēs esam Valmierā Māra Štromberga BMX trasē. Esam atbraukuši, lai pavērotu vienu no mūsu nākotnes BMX cerībām – Veroniku Moniku Stūrišku. Un viņa vēl nezin, ka mums viņai ir diezgan liels pārsteigums. Veronikas treniņu vēro sportists, kurš viņas vecumām Eiropas junioru čempionātām izcīnīja bronzas medaļu. Gadu vēlāk viņš bija trešais pasaulē, bet vēl pēc 4 gadiem viņš bija jau Eiropas, pasaules un olimpiskais čempions. Čau, čau. Paldies par atvesto gada laiku. Gada laiks ir labs, jā. Jau ļoti pārāk labs, jā. Tā kā visi baigi forši, jā. Ļoti labi sanāca šogad. Māris Štrombergs sevi par treneri nesauc. Lai gan reizēm Amerikā, kas ir viņa pastāvīgā dzīves vieta, un arī citviet pasaulē, viņš labprāt piedalās jauno talantu nometnēs. Viņa prāt Veronika šobrīd tuvojas brīdim, kad iezīmēsies. Ko viņa var sasniegt pieaugušo sportā? Ir vai nav, principā, tur jābūt tādam klikšķim. Un tāpēc arī es saku, man būs pašam interesanti redzēt, varbūt tīri, pie kādām lietām, nu, tādiem sīkumiem, ko tu jau uzreiz redzi, nu, pie kā būtu jāpiestrādē. Vai tur trūkst tehniskais, vai tur ir starts, vai tīri pie lekšanas. Nu, vai, nu, jūs, nu, sievietēm un meitēm tīpaši ļoti svarīgi. Nu, protams, ir starts un lekšanas tehnika. Mums ir forši noķert pretvēju vai bezvēju, lai tikai nav no sāna. Veronikas treneris ir Girds Kātiņš. Viņa audzēkne ir arī šī brīža mūsu sieviešu BMX līdere Vineta Petersone. Tikmēr Veronika pirmo gadu sacensībās brauc no pieaugušo 8 metrus augstā starta kalna. Pirmie lielie lēcieni izmēģināti tikai šovasar. Ir jautrākas reizes. No mazā starta kalna arī ir forši, bet no lielā tas ir kaut kas pavisam cits. Ātrums lielāks, lecieni lielāki. Un tur pašā lejā tvēja ar visu tā kā ātrumu un jā, ir forši. Pirmās taisnes beigās tas tāds priekš meitenes arī labs līmenis jau ir. Leciens ar iesēdināšanu nākošajā pumpā uz pakaļā. Jā. Noraksturo viņu vienā teikumā. Mērtiecība. Vienā vārdā. Tikai neizdegta galvenais, jā. Visu laiku to, lai būtu aķis lūpā. Vasarā Veronika trenējas gan smiltenes trasē, gan tagad ļoti bieži no dzimtās Jaunpiebalgas brauc uz treniņiem Valmierā. Šeit apstākļi ir maksimāli pietuvināti starptautiskajām sacensībām. Šīs dienas treniņš gandrīz ir galā, un šis ir īstais brīdis pārsteigumam. Čau, čau! Tev apskāviens arī par otro vietu, jā. Forši apsveic, jā. Baigi forši, jā. Forši bija. Tā kā labs, daudz labas lietas dzirdēts ir. Rādās, ka Veronikai būs jāpabrauc vēl mazliet. Nevajag pārcensties, jā. Tas ir pirmais uzdevums, jā. Minoties redz, jauda ir tur, jā. Tāds spēks tur ir, jā. Augot meitenēm ir jāmācās savādāk nekā čaļiem, nu teorijā. Ja puikām ir jāiemācās braukt uz pakaļējā momentāli, tad meitenēm ir jāiemācās lekt, kas tev sagādā problēmas tīri. Nu, pat aizbrauc uz pasaules čempionātu. Nu, es biju tāds, nebija tas, kas pirmais visu izlec, visu uzreiz izdara. Nu, es tā mēģināju tā savā nodabā visu. Izbraukt man laiks bija, nu tad es tā saplānotu un galvenais, ka viss tiek izdarīts, bet nevis, kad bija braucēji, kas tur pirmā aplī visu lec un tad liekas, nu, tagad man jāsteidzās. Man liekas, manuprāt, ka viss normāli, jā. Bet tā, nu, ja ir vējš, tad varbūt tas pirmais leciens. Nu, sānu vējš. Nu, bet tas ir visiem, jā. Tas ir visiem, jā. Tur tā baigi, jā. Nu, viņš, nu, jāmēģina zemāk turēties pie tā ritena. Nu, zemāk jālec reāli. Jā. Un, nu, tur visiem ir, tur jau. Sāna vējš ir tāds, nu, visriebīgākais, jā, kas ir. Vispār bija miksā, jā, bet... Jā, un es jau vēl super labi nemāku kontrolēt to pirmo lietu. Bet jo ātrāk brauc, jo vieglāk teorijā. Jā. Zolīt. Nu, tas jau ir zolīti, ka vispār izlaiz, izbrauc uz pakaļējā, tas jau, nu tā, es jau skatos uz to. Vai tu brauc, mačos brauc ar brillēm vai bez brillēm vispār? Bez, jā. Nepatīk ar. Jā. Es braucu arī bez un ar, bet man kaut kā
Es sāku braukt ārā, man liekas, atkal 14. gadā bija labs skats, un viņš to te... Nu, man vismaz starto kādreiz, viņš man nobloķē. Viņam te tāds uz ārā izlec, un tu it kā, nu, neredzi startā, kas tev blakus vispār notiek. Jā, bet atkal mīnus ir tāds, ka trasē kāds lien iekšā, tad tu arī nevar tik ātri viņu pamanīt. Nu, tādā ziņā. Tā kā visam ir plus un mīnus. Bet, nu, man tas strādāja, bet nu, to nevajag, ja nepatīk. Nu, es nevajag daudz braukšu, bet tagad es braucu, tu likās, ka vispār ātri man nevar just. Abrilē? Jā. Abrilē mānīgi arī ir sānvējš, tu nejūt. Reāli tu nejūt vēju, vēju tu baigi, nu, ļoti labi jūti, nu, caur seju, ka tev pūš garām, jā. Nu, tā. Abrilē man, nu, tur ir tā, ir plus un mīnus, katrā ziņā, tie ir kā jau jāpierod, bet, ja tev saka, man startā kādreiz traucē. Kad kaut kur tas, es kāds blakus stāv, tad es kaut kā jūtu pārāk daudz, un tad man brilles palīdzē. Tā kā, nu, katrs jau meklē savus sīkumus. Tā pieredze jākrāk. Bez pieredzes jau nekā, nu, tas labākā pieredze ir dabūt pa kāju, pieļaut kļūdu, un no tā arī iemācās nevis. Nekā, nu, tā ir, nu, diemžēl tā ir, jā. Augot līdz elitei labāk ir, nu, mazāk uzvarēt, un es tā pēc pieredzes saku, ka tā motivācija tomēr, viņa tā labāk turās un noturās, un tā gribēšana ir lielāka nekā no 10 līdz 18, ka katru gadu es pasaules čempions, tad nu, pazūd. Ties līdz celtē saprot, ka tomēr baigi grūti, tad tik viegli vairs nevar vinnēt, un tev visi, jā, šit nav vairs interesanti, jā, nu tā. Ļoti daudz tādi ir bijuši, nu, talantīgi braucēji jauniešu gados. Starp pirmo vietu un sesto vietu tur finālā ir, nu, tas ir... Tad, nu, principā, nu, tie ir tādi sīkumi. Tas ir, bieži vien tas tiek nopelnīts, pat ne jau trasē trenējoties, bet ārpus trases arī. Kādam tādiem sīkumiem uzvedību, nu, tādām lietām, kā saka, veiksmi jau jānopelna arī, un bet miksā bez īsts nevar. Nu, tā es tā vismaz tam ticu, un vienmēr es ticēju. Es zināju, ka viņš ir Latvijā. Es viņu nebiju satikuši šogad. Un man ir forši, ka atbrauc divkārtējus olimpiskais čempions treniņu. Es zinu, ka viņš ir no Latvijas un ko viņš sasniedzis, un kad es arī to varu, kad tas nav neiespējami. Attieksme, potenciāls un trešā lieta, es domāju, nu, ir tā, nu, princip, nu, motivācija, nu, ir motivēta meiteni, jā. To jau var pie attieksmes likt, un tā kā es domāju, ka jā, nu, viss iespējas ir jāturpina darboties, un bija prieks arī pašam redzēt dzīvajā, un tā kā es domāju, ka par meiteni vēl dzirdēsim.